Lai gan vasarā Latgales graudkopjus pārsteidza sen nepieredzēts sausums, ražas novākšanas apstākļi šoruden padevušies sevišķi pateicīgi. Par to gandarīti arī Rugāja novada zemnieki. Pavasaris nāca strauji un vasara bija, mūsu pusē bija ļoti sausa. Es domāju, tas graudaudzētājiem ražu ietekmēja un graudi ir salīdzinoši tādi smalki, bet toties rudens ir skaists, saulēts, vismaz līdz šim. Novākšanai tas ir labs laiks. Tehnika labi iet pa tīrumiem un graudiem mitrums ir labs. Rugāja novada zemnieku saimniecības Mežmalas īpašnieks Vilnis Kapteņis apsaimnieko 250 hektārus zemes. 150 hektāri ir ziemas kvieši, 40 hektāri ir ziemas rapsis. Raža jau ir novākta un nogādāta graudu elevatorā. Vasarā graudu augiem raža šogad kaut kur tā 5 tonnas līdz 5 no hektāra. Ziemā ir salīdzinoši tā pārziemoši nevisai, jo tās laika apstākļi bija nepārāk labvēlīgi. Tur līdz 3 tonnas aptuveni. Ziemas rapsis arī ap 2 tonnas. Šogad es aizvedis uz Rēzeknes dzirnavnieku kaut kur 350 tonnas. Noslēgts līgums ir ar dzirnavnieku glabāšanā. Pagaidām glabājas dzirnavniekā tie graudi. Šogad jau cenas ir krietni zemākas kā iepriekšējos gadus. Pārsvarā jau pārdodu Latrapsim visus graudus, daļēji, arī citām firmām. Graudu kvalitātes rādītāji salīdzinot ar iepriekšējo gadu mainījušies tikai nedaudz. Nodarbojos jau ar to intensīvo lauksaimniecību. Visi miglojumi tiek veikti daudz maz laicīgi. Fungicīdi un visi pārējie auga aizsardzības līdzekļi tiek izmantoti. Kvalitātes rādītāji šogad nedaudz arī sliktāk nekā iepriekšējos gados. Piemēram, kvieši man aizgāja otrajā grupā, trešajā un loparībā. Ar rapsim jau eļļas saturs ļoti labs bija, virs 43%. Vilnim Kapteņim ir arī vairākas idejas, kā veicināt saimniecības uzplaukumu nākamgad ar jaunas lauksaimniecības tehnikas iegādi, tanī skaitā augsnes meliorācijai. Rugāja novada lauka attīstības konsultantus, ar ka vietējās zemnieku saimniecības čekli gatavojas rudens sējai.